Re, viss ēters ir te! Publiskajā vidē vairs nedrīkst atrasties padomju varu un nacistisko Vāciju slavinošu objekti. To vidu arī padomju reaktīvā lidmašīna, kura šodien nocelta no betona paaugstinājuma skultē. Publiskajā vidē tai vairs vietas nav, bet iznīcināt tā netiks. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Šis ir padomju militārais bumbvedējs IL-28, kurš aprīkots ar diviem reaktīvajiem dzinējiem. Lidmašīnas maksimālais ātrums bijis pat 900 km stundā, un tas varēja lidot pat 10 km augstumā. Aviācijas entuziastu vidū lidmašīna tiek dēvēta par iespaidīgu. Tā iekļauta kā apskats objekts arī dažādos ceļvežos. Tomēr arī šī lidmašīna ar sarkanajām zvaigznēm zem spārniem piedalījās Baltijas valstu okupācijā, Berlīnas un citu pilsētu bombardēšanā. Šī lidmašīna ir to objektu sarakstā, kuri ir jānojauc, jo tā ir atzīta par padomju varu slavinošu. Pašvaldībā gan norāda, ka par to domāts jau vairākus gadus, jo pati lidmašīna pieder pašvaldībai, bet zeme, uz kuras tā atrodas, gan ne. Mēs jau esam iepriekšējos gadus mēģinājuši kaut kādā veidā ar mājas īpašniekiem vienoties par šīs zemes iegūšanu. Tas nebija sekmīgi, un tad ir arī šis te ģeopolitiskais stāvoklis esošais, tāpēc arī, teiksim, lēmums ir viņu pārvietot. Pašvaldībai bijuši trīs varianti, ko ar lidmašīnu darīt. Demontēt un nodot metālužņos, pārdot izsolē vai slēgt glabāšanas līgumu ar blakus esošo aviācijas tehnikas muzeju. Lidmašīna dosies uz muzeju. Tāds ir deputāta lēmums. Sava veida vēsture šeit ir. Mums ir blakus šis te aviācijas muzejs un arī no ekspertiem, kas ir teikuši, ka šis objekts ir unikāls. Kamēr lidmašīnu gatavo pārvešanai, satiekam arī vīru, kurš reiz bijis atbildīgs, lai tieši šī lidmašīna būtu teicamā tehniskajā stāvoklī. Viņš atminas, ka lidaparāts bijis ļoti šaurs. Viņa ļoti ekonomiska un ļoti izturīga bija. Apkalpot bija daudz vieglāk. Viņas kabīne lidoja kopā ar stūrmeni, sabozies. Jo tehnikam jau jābūt bija uzreiz, kā atlidoja. Kāpa ārā un sāca apkalpot viņu. Lidmašīnas pārvešana maksā 5800 eiro. Izdevums pilnībā sedz pašvaldība. Muzejā saka, ka šis lidaparāts ar spārnu vēzienu 21,4 metri būs lielākais muzeja kolekcijā. Lidaparātam gan nepieciešama atjaunošana. Izmaksas muzejā vēl neprognozē. Darba ir daudz. Jāorganizē restaurācija, jo priekšējā kabīne neatbilst oriģinālam. Aizmugurējā kabīne arī nav atbilstoša. Viss ir jāatjauno. Jāatjauno līdz normālam, pieņemamam stāvoklim. Pirmais IL-28 lidojums bija 1947. Gadā. Kopā tika saržoti vairāk nekā 6000 eksemplāri. Dāvids Frenfelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.